16 gadus uzņēmuma Tallink prāmis Izabelle kursēja maršrutā Rīga-Stokholma. Taču pandēmija, karš Ukrainā un degvielas cenu lēciens licis šo maršrutu slēgt. Prāmis pameta Rīgu un devās uz Tallinu, jo Igaunijas sociālās apdrošināšanas pārvalde uz 4 mēnešiem to nolīgusi, lai izmitinātu 2100 Ukrainas kara bēgļu. Pilsētas viesnīcas ir pārslogotas un daļa no ukraiņiem tagad dzīvo Tallinas ostā, kādā no prāmja kaītēm. Tas skats šeit ir brīnišķīgs. Tallina jau pati par sevi ir skaista, bet te ir osta, kuģi un jūra visapkārt. Klavierspēles pasniedzēju Ludmilu Zaharčenko satiekam kuģa vismuzikālākajā vietā. 11. Klājs – Skaibār. Te kruīze naktīs skanēja džess, bet no pusnakts – karaoke, kas nereti bija pārbaudījums arī nepārāk muzikāliem cilvēkiem. Tagad valda klusums. Mani bērni ir Kīvā, zēni. Visi vīriešu kārtas pārstāvi pārsvarā ir tur. Kuģis iespaidīgs. Nezinājām, ka būs tik skaisti. Kā mājās? Jūs viena? Jā, es viena atbraucu. Mani bērni tur palika. Tobrīd es biju aizbraukusi pie savas māsas, kura dzīvo Krievijā. Viņa ir ukrainiete. Nu tā sanācis. Daudzi ukraiņi tur dzīvo. Un kad sākās tas šoks, karš, es uzreiz nopirku biļeti un mēģināju aizbraukt no Krievijas. Pirms nav slēgtas robežas, jo visādi varēja būt. Aizbraucu uz Pēterburgu. Pēc tam vajadzēja jebkur pārbraukt, un pati tuvākā bija Igaunija, kur varēja nopirkt biļeti, tur arī aizbraucu. Braucu uz nekurieni. Man te neviena nav, nevienas paziņas, bet kaut kur bija jādodas. Dzieci mani zabronirvali srazu, kstāti, zdies atēļ, nādai termināli rēdiškam. Bērni uzreiz man viesnīcu rezervēja, tepat netālu. Tur es 3 dienas nodzīvoju, bet tad man ieteica vērsties pie dienestiem, kas palīdz bēgļiem. Es turp devos un biju pārsteigta, cik ātri strādā brīvprātīgie un speciālisti, kas ar to nodarbojas. Ātri noformēju visu, pabaroju uzreiz. Jau pēc pusstundas bija autobuss, kas aizved uz viesnīcu. Mēs bijām pārsteigti, ka uz viesnīcu, nevis uz kaut kādu sporta zāli vai kopmītni. Aizved uz viesnīcu Ermitāža, kur bija ļoti labi apstākļi. Un visi darbinieki tādi malači. Сотрудники, которые там работают, молодцы все. И кормили 3 раза в день, потому что в том шоковом состоянии, когда люди приезжают после... Mūs baroja 3 reizes dienā, jo tajā šoka stāvoklī, kādā cilvēki atbrauc pēc notiekošā Ukrainā, vienkārši viņi nav spējīgi sev gatavot. Mēnesis pagāja. Tagad te. Pirmais vilnis it kā ir pāri, bet tas nenozīmē, ka nebūs otra, daudz spēcīgāka viļņa. Pat šausmīgākais, ka Putinam smadzenēs vispār nekā vairs nav palicis. Viņš gatavs arī to pogu nospiest. Bet šausmīgākais, ka Krievijas iedzīvotāji tam netic. Viņi domā, ka tās ir viltus ziņas. Tas, ka mūs šeit izmitināja, mēs tomēr pamazām atiesim. Sāksim atkal sakarīgi spriest, kaut kā tā. Igauņi ir tāda tauta, vispirms jau labvēlīga. Tik labvēlīgi, ka brīnos. Pat ja cilvēks slikti runā krieviski, vienalga cenšas palīdzēt. Esat apmeldījusies, jums jāiet tur. Tur ātrāk, taisnāk, malači. Un kas pats interesantākais, mūs ne tikai pabaroja un iekārtoja, bet tā pati palīdzība. Cilvēki ieradušies ar mugursomām, bēga kopā ar bērniem, kas nu kuram ir līdzi. Vajadzīgi taču veļas maiņa, virzējās apģērbs, apavi,
Mums visu atdod jaunu, nevis nonēsātu, bet jaunu, ar cieņu pret mums, ukraiņiem. С уважением, короче, к нам вот к украинцам отнеслись эти люди. Как только вот можно будет сразу вернуться. Tik līdz varēs, es gribu uz mājām. Esmu klavierspēles skolotāja. Jā, tā ir mana profesija. Visu mūžu esmu strādājusi. Всегда всю жизнь работала. Ну, во-первых, старый город поражает. Просто поражает тем, что Pati Vecpilsēta, tipiski igauniska. Es vispār mīlu vienkārši tāpat pastaigāt. Un muzeji savā ziņā pauž, mēs esam neatkarīgi Igaunija. Un es domāju, ja Krievija arī būtu tādos gabaliņos, valstiņās, nebūtu tādas neiedzības. Bet kad visa tā valsts ir izplatusies un turpina grābt zemes, tas vispār jau ir kurš gadsimts skatoties atpakaļ. Ne jau tādā veidā valsts ceļ savu statusu, iznīcinot otru nāciju. Уничтожение другой нации. Vienā no sestā klāja kaītēm iekārtojusies Poļiščuku ģimene. Sofija, māma Ļena, vecākā meita, bet zem otrā stāva gultas iestumti Ieviņas rati. Ieviņa, Ļenas māsas meitiņa, čuč zīdēņu miegā. Gultā virs viņas mājasdarbu burtnīca. Šajā šaurībā tagad būs gan jāmācās, gan jāaug lielam. Kajūti maliņki razmistīca to... Kajītes ir mazas, un mums tur grūti iekārtoties, jo četri cilvēki vienā kajītē grūti elpot. Pagaidām esam šeit. Varbūt piedāvās ko citu, nezinu. Sofija viena pati pavisam droši spēlējas 7. Klāja bērnistabā. Zaķu māma gatavo kafiju un tētis to dzer. 7. Klājs vienmēr bijis domāts bērniem. Un kruīzu laikos šeit bija kņada, spēles un rotaļas. Un šobrīd tas pats. Vienīgi bumbu basēnu mediķi lika slēgt, jo vakcinācijas aptvere pret bērnu infekcijas slimībām mazo ukraiņu vidū neesot pārliecinoši augsta. Mums šeit ir radinieki. Viņi teica, ka te cilvēki runā krievu valodā un ka te būs vieglāk. Tāpēc izvēlējāmies Igauniju. Ceļš bija ļoti grūts. Mēs Ukrainas pat Kīva. Dzīvojam pie Kīvas, Belē cerkve. Mūs sāka bumbot. Paņēmām savas mugursomas un aizbraucām. Vīri tur palika. Mēs ļoti pārdzīvojam. Mēs za njih očiņi priežavājam. Pakal mums distancionie načaļi online abuši. Pagaidām mums ir attālinātas mācības, kas būs pēc tam, nezinu. Ceram, ka būsim mājās. Pagaidām tā. Šeit piedāvās skolas, bet mēs pagaidām uzturam sakars ar savu skolu un mācamies ukraiņu skolā. Obučājamies ukraiņu skolā. Здесь нас приняли очень хорошо. Te mums uzņēma ļoti labi. Iespaidu mums ir daudz, ļoti daudz. Daudz dāvanu, viesmīlīgi. Visi ir augstākajā līmenī. Labi. Paldies tiem, kas mūs uzņēma. Viktorija ar bērniem pusdieno 7. Klāja restorānā. Šeit bēgļiem 3 reizes dienā nodrošina karstas maltītes – brokastis, pusdienas un vakariņas. Tālāk visi dosies uz pilsētu, jo puikam ir vecāku sapulce. Kamēr dzīvo Tallinā, viņi cenšas maksimāli iekļauties. Nu, это, конечно, захватывающе. Мы, ну, ещё, в принципе, не путешествовали так далеко, чтобы быть на корабле. Tas ir aizraujoši. Mēs nekad neesam tik tālu ceļojuši, lai brauktu ar kuģi. Tik neparasti. Staigājam, iepazīstam visus klājus, skaisti un izsmalcināti. Ceram, ka mēs varēsim pierast, bet vēl uz mājām. Gribas, lai tur ir labi un varam atgriezties. Bet mēs pateicamies visiem, kas mūs izmitina. Mums ļoti palīdz brīvprātīgie. Jūtam ļoti daudz mīlestības. Всех людей, которые участвуют в нашем как бы размещении, там очень много волонтёры помогают нам. Вот, и я до сих пор не была знакома там с эстонцами, именно коренными. Вот. Я уже Es līdz šim nebiju pazīstama ar igauņiem. Nesen par to runāju ar citiem. Redzu, ka igauņi labi zina savu vēsturi. Viņi ir audzināti būt brīvi. Mums tas tikai 90. Gados parādījās, kad sabruka Padomju Savienība, bet te cilvēki ir no bērnības audzināti būt brīvi, atbildīgi par sevi un savu tautu. Esmu priecīgi, ka esmu iepazinusi tuvāk igauņus. Ļoti labi. Miešu paldies. Liels paldies par visu.
Mēs atbraucām no Kīvas. Nedēļu dzīvojām, cenšamies pierast pie šīs jaunās dzīves. Ja es būtu viena pati, tad es noteikti paliktu ar vīru. Bet tā kā ir bērni, tas ir gana traumējoši. Vīrs teica, lai bērni labāk skatās uz Eiropu nekā uz karu. Un, ja mums palīdz, Vika paliet tur. Tāpēc mēs savācāmies un atbraucām. Nu, kā sabrālis smisli un paiehali. Bet Olga Jevdokīmova ir sastopama pie informācijas centra. Viņa ir ļoti aktīva un zina atbildes uz gandrīz visiem jautājumiem. Будет уже на следующей неделе будут всякие театры делать. Nākamnedēļ ar bērniem jau teātri iestudēs, lai jūs varat atpūsties. Un kāds viņš pieskatīs, lai jūs varētu kaut kur aiziet. Да, выйти по своим делам. Хорошо, пожалуйста. Я из департамента социального страхования Эстонии, и мы и мои коллеги. Es esmu no sociālās apdrošināšanas pārvaldes. Es un mani kolēģi, kuri šodien šeit atrodas, sniedzam cilvēkiem pirmo psiholoģisko palīdzību. Tāpat atbildam uz jautājumiem, jo viņi pārceļas jau otro reizi. Tā emocionāli ir sarežģīta situācija. Cilvēki grib aprunāties. Ir pat neliels izbīlis. Jo viesnīca ir viesnīca, bet kuģis ir kuģis. Tomēr citi apstākļi. Bet toties bērni, kā man šķiet, ir ļoti priecīgi. Jo viņiem te ir daudz brīvas telpas, kur var izskrieties un paspēlēties. Tāpēc es ceru, ka cilvēki spēs pierast. Спрашивают основные вещи, где можно покушать, да, можно ли пить воду, которая идёт из-под крана, её можно пить. Kur paēst vai drīkst dzert ūdeni no krāna? Jā, to drīkst dzert. Mums ir tīrs ūdens, garšīgs ūdens, tāds parasts lietas. Jā, ir pārdzīvojumi, bet cilvēks vienkārši vajag uzklausīt un just viņiem līdzi. Nomierināt un atbildēt uz visiem viņu jautājumiem par to, kas būs tālāk. Люди, которые сегодня прибыли на автобусе, да, сразу же ещё не заходя на Cilvēki, kuri tikai šodien ieradās, jau nāk klāt un saka: "Man ir mazs bērns, es nevaru strādāt kaut kur tālu prom, vai es varu atrast darbu uz kuģa." Un kā teica Tallink pārstāvis, šāda iespēja pastāv. Tāpēc šeit tik viens, kurš vēlas, var pierakstīties un mēs nodosim šīs ziņas tālāk. Piedāvās šeit pastāvīgu darbu. Мы дальше о них передадим и уже представители смогут предложить им посильную работу. Mazo Poļinu māma neizlaiž no rokām. Vienu uz mirkli ļauj paturēt vecākajai meitai Veronikai, kamēr pati informācijas centrā piesakās strādāt tepat kuģī. Darbu sola gan pavāriem, gan apkopējām un auklītēm. Manā sīns здесь работал, он говорит: "Мама, езжайте в Таллин". Мы просто Man šeit savulaik strādāja dēls. Viņš teica: "Mammu, brauc uz Tallinu". Kad sākās bumbošana, mēs zem lodēm braucām, kur acis rāda. Pa ceļam meklējām Tallinu. Labi, uz Tallinu. Mēs esam trīs ģimenes kopā. Divas atbraucām šurp uz kuģi, bijām viesnīcā. Te ir mazāk vietas, bet paldies Dievam, ka nepamet, rūpējas. Visur brīvprātīgie palīdz un baro. Paldies! Корме, да, спасибо, да, спасибо большое. Родственники, это мы все родственники. Сейчас уже все, да? Да, все родственники. Radinieki, mēs visi esam radinieki. Mēs esam no Viņicas. Viņicā ir mierīgi, bet bieži ir trauksmes un lido. Periodiski ir sprādzieni. Tревоги тоже пролетают и так периодически тоже идут взрывы и взрывают. Очень трудно. Дети, ну вот, вот самая маленькая, пати мазака. Viņa laikam trīs dienas nevarēja nomierināties. Bet tā nekas. Mums nav izvēles. Bet mēs gribam mājās. Gribam savākt mantas un braukt mājās. Mums apnicis. Gribam atpakaļ. Igaunija ir brīnišķīga. Mums ļoti palīdzēja, ļoti. Tik atsaucīgi visi. Bet mēs gribam mājās. Gribas, lai ir miers. Un mēs visi atgrieztos mājās. Все отзывчивые, но мы хотим домой. Корабль большой, шок большой. Кодис ir ļoti liels un šoks ir liels. Atbraucām. Nespējām vēl pierast. Iekārtojāmies, iegājām kajītē. Kajīte ir maza, pat nezinām, ko darīt. Apkārt ūdens, bet kaut kā nav jau citas izejas. Igaunijā radīts plašs atbalsta tīkls bēgļiem. Uzņemšanas centrs darbojas diennakti bez brīvdienām. Jau nedēļu atvērta skola tikai Ukrainas bēgļu bērniem. Tās ģimenes, kam nav iespēja sevi uzturēt, izmitina un baro. Taču kuģī sastaptie cilvēki grib tikai divas lietas. Mieru
un mājās.